enemy marked. Well done. Oh, best pass, well done. Hurricanes. Divi. Viņš visi trīs vienāds tirs. Tā priekšā. Nācis. Vienas. Nācis. Ir vērts mums ārā, žīk. Tā man jau. Lai kur ir pirmā stāvā, otrā stāvā viens. Mark the target. Viens kā donuts. Tur ir te. Arsibus. Divi down. Ball dots. Mark the target. Pa teviem šau? A tu šau, viņi ir augšā? Es apsē nodaunoju. Snipers. Nodaunoju. Uz oranžo. Laik tiski gājāt. Tīmāks. Viņi laikam padavās. Jā. Un 20 metri bunkuros hardbeat abi. Nodaunoju. Stable. No bunkuriem vien ārā. Salaus. Tas ceru bija nogulis. Pa pistoles vēvīts. Ienāk. Tas ir viens. Vien dabūj. Tos dabūj. Tā viens skrien. Žā. Linčiņ priekšā, to labi. Fuck off, I'm done, let me... No sweat. Pagai viņam jānāk. Ah, fuck it. Oh shit, vēl viens, palīgā. Tev viņš šau, jā? Nāk! Viens jau te ir blakus. Divi. Divus nodaunoja? Jā, divus piebēdz, trešais palika. Salās bruņas viņam, man bija... FUCK! Man bija daudz. Divi. Viens ir augšā, viens ir lejā. Labi, nodaunot, jā. Trīs?
Tu daudz laika? Piebēc tos divus. Nice, pierā bossu un tu vēl var paspēc buy station. Good. Jau kur es tā kā maz jābūt. Skaro. Laikam tā. Snipe nodaunoja tur. Nav ko uzlaist, nav reko, kas ir. Tās droši vien. Viņa pieseks, uzmanies. Fuck, man! Nodaunoja to. Aha, hindam. Nodaunoja sniperi. Vien dabai. Nodaunoja sniperi vien. Tik pa labi tedi. Viens nodaunots. Ļēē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 
Kim Parter. Tyri restans tur. Oda on noin. Mistä? Uusi salja kul. Shazley guys. Tiet. Shazley. Pane, pane. Ah, no, target right here. Mä sulle scooter. Throwing flash. Pa tua madre puttana. Pienso che. Te vogliamo tutti il giro. Enemy marked. Trish. Sotto qua. No, è pronto. Oh! Nice. A torre ove, a torre ove, a torre ove, a torre ove. Ok. Vieno da uno, è sorrenza. A tu in più, come un gas, no? Moschi spieti. Vada, bud. Juhuu! Yes! Nice! Finally! Good teamwork! Ļoti labi. Es ar tā kā tetiem vairāk sekoju līdzi, bet no sāniem vairāk lai netraucēt. Maleči, maleči. Labs! Pirmā vieta svētdienā, oj! Svētīgi! Svētīgi!
Давай, Родриго, отвори вен одна, сядешь поесть. Пусть ко есть, не понял. Давай, тут спи, бэд. Ну давай, паузи. Ще понаре. А чо? Да. Jūt, tas kausurētā? Esam arī. Kā divi? Kā divi jūt, tas... Klausās beigās kaut ko pēc. Ko? Vēl viens spēlēs?